Re, viss ēters ir te! Latvietis var visu! Ar šādu saukli Latvijas institūts pie jaunā mācību gada pašas liekšņa šogad ir nolēmis sveikt tos, kas uzsāks vai varbūt atsāks mācības Latvijā un visā pasaulē. Šī izglītības un iedvesmas kampaņa vēršas pie visiem skolēniem, studentiem un arī pieaugušajiem, kas turpina izglītību mūža garumā. Kampaņa veido trīs video stāsti, kuros šī mācību gada pirmklasnieki runā no sevis pieaugušu cilvēku acīm. Un šorīt pie mums viena no stāstniecēm, Ārlekta Zvaigzne un arī Latvijas institūta direktora pienākuma izpildītāja Šarlota Līduma. Labrīt! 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 Labrīt, labrīt Ārlekta. Es došu, ka nebija ļoti grūti atnākt pie mums. Nē. Jā, nu biznesa haizivīm jau jāmāk ir, teiksim, sevi organizēt. Es saprotu, ka tie klipiņā tu esi par biznesa haizivi arī tapusi. Kā bija? Kā bija filmēties? Labi. Viss bija zināms pašai, ko teikt, vai tomēr tādā ziņā tu pateici arī priekšā visu, tomēr, kas jāsaka? Nē. Nē? Nē. mēs pie tā atgriezīsim. Mēs nebija ļoti diplomātiski atbildi. Interpretējam, kā varam. Bet mēs pie Ārlekta vēl drusku arī paturpināsim par mācībām skolā, bet sākumā par klipiem tiešām, Šarlote, kā šie klipi ir tapuši, tā pati ideja, teiksim, caur mazajiem, kas it kā jau ir lieli, bet tomēr vēl atceras sevi mazus būdami. Nu, tāds interesants koncepts, neredzēts. Jā, nu, klipi ir tapuši kā apsveikums Latvijas un Latvijas diasporas skolēniem jauno mācību gadu uzsākot, un tā ir daļa no kampaņas. Latvijas institūts jau gadiem ir taisījis klipus orientēts arī uz jauniešiem. Ir bijuši par Baltijas ceļa 30 gadi, mums ir bijuši par Latvijas vēstures sižetiem īsumā. Un šis ir tāds daļa no tā kopuma, ko mēs daram. Un šoreiz mēģinājām paskatīties citādāk, lai nebūtu stīvi, ļoti korekti klipi, kas, godīgi sakot, lielu daļu sabiedrības garlaiko. Un jā, mēģinājām paskatīties ar tādām aušīgu bērnu acīm, jo ne jau visiem atzīsim patīk tajā skolā iet, un tad, lai viņus uzrunātu, ka tā izglītība tomēr ir tas, lai tu sasniegtu to mērķi dzīvē, par ko tu gribi kļūt, tā izglītība ir nepieciešama, bet ka tas nav tik stīvi. Jā, es domāju, ka mums arī jāpaskatās šobrīd viens no klipiem. Skatām. Vai, kā šodien atceros, gāju uz pirmo klasi 2020. Gada 1. Septembrī. Nu, tas bija dūls, kad saprotiet dūls, tur taču nevarēju zināt, vai skola man būs vaļā, vai mājās jāmācās, bet baigi gribējās mācīties. Saprotiet, piķis ir jāpalna, kur paspēc brīvi nekur nevar dabūt. Radies te tādu uzņēmumu, daram mēs nopietnas lietas. Es zinu, ka tas ir Latvieta, un es varu visu. Jautījos 20. Gados sievietes respektēja Latvietas deva spēku. Un ziniet, mani sauc par biznesa haizivi. Mācīties, mācīties, mācīties visa mūžu garumā. Visu, ko jums varu novēlēt. Man gribas aplaudēt. Šeit ir vietā tiešām, jā, pareizo didaktiku, bet reizē ar iespējām, ko pavar izglītību. Nu, es nezinu, kad tev ir tā skolā iešanas reize? Kad būs? Kad jāiet ir? Rīt jau? Pēc gadiņa? Pēc gadiņa vēl tikai. Gaidi skolu? Jā. Tas ir labi. Kas būs tas incentākais? Kāpēc tu, vai tu tāpat kā tā biznesa haizivs, tu arī tāpat domā, ka mācīties ir forši un ka tā? Jā. Nu, tā ir galvenā atziņa, galvenā atziņa un perspektīva. Es tam citu, mēs zinām, ka arī vēstnešu loks arī īpaši, kas uzrunās ne tikai šie trīs klipi, bet vēstnešu loks, kas ir iedvesmojuši stāstu sēriju par izglītību mūža garumā, arī vēršas pie cilvēkiem sociālo mediju platformās. Tā skaitā, cik plašs tas ir un kādi tur tie vēstījumi? Nu, jāsaka, ka, kā jau minēju, šie trīs klipi ir tikai daļa no kampaņas, un visa mēneša garumā Latvijas institūta sociālajos tīklos parādīsies šie vēstneši. Visus mēs neizpaužam, turam vēl noslēpumā, lai ir kaut kāds arī pārsteigums. Un
Tas būs arī ar viņu personīgiem stāstiem, stāstiem par to, kā viņi ir kļuvuši mācoties, kā viņi ir kļuvuši, tas, kas viņi ir un ko viņi ir sasnieguši. Mhm. Un es saprotu vēl arī par Instagramā vēl pieejamiem pāris tehnoloģiskiem risinājumiem. Jā, protams, mums ir Instagram spēle, kur var spēlēt un noteikt, kas tu patiesībā pēc profesijas esi vēlējies būt. Tā kā iespējas ir plašas, var izspēlēties, var izsapņoties un patiesībā jau arī kaut daļa no šīs kampaņas vēstījuma ir, ka nebaidīties sapņot, jo jebkurš sapnis var pārvērsties par realitāti. Un dot iedvesmu, tieši tā. Nu, tieši tā, jā, jā. Nu, ko, paldies biznesa haiza vīpaši par to, ka pagodinājāt mūs šorīt ar savu klātbūtni. Un paldies tiešām paldies par sarunu. Un mēs klausīsimies vēl vienu no sveicieniem, šoreiz nu, tad no augstākās valsts samatpersonas. Lūdzu, prezidentam vārds. Toreiz 2020. Gada 1. Septembrī sauku ir 1. Klasē. Šodien esmu Latvijas prezidents. Nē, nu saprotiet, tas nav tik vienkārši. Es baigi daudz mācījos. Kur? Nu visur. Skolā, tad vienā, tad otrā augstskolā. Un, protams, es piedzimu izcilā laikā, kad viss ir iespējams. Eksāmeni man nepatīk. Man patīk process. Es domāju, ka esmu labi noprocesējis. Tu vari visu, jo tu esi latvietis. Un es saku, mūžam jauns ir tas, kurš nepārstāja augt un mācīties. Labi, mammas otrpusdienās.